Laba diena, jaunieši! Nu ko, šodien mēs kārtējo reizi reaģēsim, un šoreiz video ir izvēlēts nevis no manas puses, bet no jūsu puses, respektīvi viens no skatītājiem ir iemets komentāru zem iepriekšējā video ar tekstiņu, ka uzreaģē uz šo, un tas ir tas, ko es arī ik pa laikam esmu gribējis, ka uzreaģēt uz tādiem video, kur jums liekas interesanti. Un līdz ar to, man liekas, ka tur ir win-win situation. Un šo video man ieteica OneFaceMC. Tā kā paldies tev, draugs. Iečekosim to video, skatīsimies, kas ko kā. Video nosaukums ir Fails and Bloopers on TV Compilation 2016 gads. Pēc tā, kā es tā kā uzmetu aci tam virsrakstam, tam video it kā neesmu redzējis, bet nu gan jau kaut kas būs redzēt. Ja nu nebūs, tad ritīgi amazing, tā kā. Skatam iekšā. Kvalitāte amazing. Šito bija redzējis. Bet tik labi dziedini. Gling, gling, gling. Vai gribu redzēt to redzēt. Tik redzēt. Kik, kik, kik. Edri šis ir labi. Oi, šitais bija labs. What's the proper twerking? Bunk! Čālim prieka, let's go. Nu, neko sev dāmīt, neko sev dāmīt. Šitā bija redzējis. Do you see it? If you see it? Wow. Oi, šito redzē. Viņam sāka zvanīt telefonu. Yeah. Viņš izrāv telefonu, aizmetu pa grīdu. Galvenais, ka tas telefons labprojām zvan. Fail. Viņš nesanāca. Kāds pa ūdeni iekapas, ne? Bišķiet ņurkā iegāja. Ej, tu no tad. Domāju gan, ka tur visādi. Mošķi lido. Ej, tu mums tas mutas! Oi, tas čelis fona. Galvenais, ka tur varēs redzēt, kā tā meitene skatās uz viņu. Arā kā aizngrē, tas čelīts. Gingers. That's why you don't wear green. Seguimos con el tiempo. Okay. Man liekas, ka tev bija jānoņem. Man liekas, viņam bija jānoņem tas metālu. You can take a look at the three shots, please. Labs. Get the out of here. Northern Iowa comes back to win it in dramatic fashion. Last Saturday, the Panthers didn't look very good against Iowa State. Presidential candidates roaming around like we needed more craziness out here with Viņa ja redz, kas fonā notiek. It's the Cy-Hawk game, I guess anything goes. Fred Hoiberg is still the mayor of James. No doubt. Tiklas. Using US 31 South. Oi, bišķiet no skatus nogājās, ne? At times when either they are trying to target civilians because the women blend in with the civilians or when they are trying to change the nature.
picture of the profile. Following her victory speech, Kim asked her and her supporters to say a prayer for Gina Roberson, who remains hospitalized for a stress-related illness. Kim says her and Gina will remain friends and work together in this Harrisburg community. Kāpēc neiekapāt? Labs ūdentiņš, ne? Fresh, jā. Zaļumi arī ir. Oi! Sāraudināja nabadziņu. Hui! Jebš, tev ir redzēs. Conditions are so treacherous in Christchurch this morning that it's sad, ne? Taking to the streets. We're finding it slippery. Ai, nu veci. Īstenībā man šitā pat gadījās, bet es paspēju noķert. Pie tā iPhone'am jāpiestrādā. Man bija tas pats, es paņēmu to paciņu, kā novilku un izslīdēju ārā, bet es viņu noķeru. Oi! Bišķi neveiku. Once the boats and ballots started rolling in from excuse me. Nolaidz kaklu. Ui! Ei, tu nostur. Šitsi pats labākais. Rītīgi aizslīdē prom. Somebody fix that chair. We're live. Marta! Marta, we live! This is BBC News, I'm Carol Walker. And this is my bag. Šķiet kaut kā bišķi fake izskatās, es nezinu, kā jums liekas. Man liekas, tas ir fake. Jums tā nelikās? Iekomentē komentārā. Iemet komentārā, vai tas bija fake vai ne. Ir vien vieta, oi! Flinke schuimkraag. This isn't a urinal, is it? I think it is, man. Šitam ir redzējis aiztunos. Čals iznāca no tvalts un domāja, ka tas ir kur rokas mazgā, ne, tas ir... Ei, tu nost, tu paņem to baigi pārīvē. Jo viņš ieraudzīja kameru, viņš domāja, bļāvēc, man ir jānotīra rokas, zinu, kā es tāpēc tvalts nenomazgāšu rokas. Vīvā, vīvā, ei, tu nost. Īstenībā daži no tiem bija, es biju redzējis, bet nu viņi ir tik labi, viņi ir tik rēcīgi, abu, man arī tīk patikās. Viennozīmīgi rītīgi forši video, un patikās, viennozīmīgi paldies, ka iekomentēji. Ja arī tev ir kāda ideja uz kādu video man uztaisīt reakciju, tad iekomentē linku vai video nosaukumu vai Discord atsūti man ar tekstu uztais reaction tu, un iespējams, ka next video būs uz tieši uz tavu video. Jā. Yeah. Labi, jaunieši, es no jums atvados patreiz līdz vēlākiem laikiem. Peace out. Čau, čau.